Tad nākošais stāsts, kas ir dedikēta Edgars Šubravskis, jo viņš teica, ka man tas ir obligāti jāizstāsta. Ir formāts, kurā es izšķīros no partijas. Un es izšķīros no partijas formātā, kas bija, es iestājos partijā, kas saucās progresīvie. Es pieņemu, ka šeit ir partijas biedri vai sekotāji, vai kāds, kas ir balsojis par šo partiju. Nu, lūk, tad es biju partijas dibināšanas kongresā, kas man likās, yes, beidzot, mēs iestājāmies par īstām vērtībām. Un tas ir tas, par ko mūsu sabiedrībai vajadzētu turēt rūpi. Pagāja ko 2 mēneši, un šīs partijas priekšpusē parādījās Roberts Putnis, kurš uzskatīja, ka viņam pieder šī partija, tāpēc, ka jā, viņa atbilst viņu vērtībām. Tā nebija, bet tajā brīdī, kad es teicu, ok, tad nu, man tās tavas vērtības vai komunikācijas forma šķiet nepareiza, tad viņš man norādīja to, ka par spīti tam, ka partijas vērtības bija tur vienlīdzība, feminisms un vēl kaut kas, viņš teica, zin kā, ja tu to domā publiski, ko tu pateikt, man liekas, tev PMS varbūt tur bišķi nogaidīt. Man liekas, tā kā nopietni. Nu, tā. Lūk.